Stāstīt. Mēs apsolījām, ka ja divas Rīgas komandas tiek tālāk, mēs 10 kg ar Kristiānu nomatīsim. Nice. Tas bija pēdējā strīmā, bet nu es. Tā ir mūsu draudzenes reāli fano par Rīgas klubiem. Viņš ir. Davai šodien nesolam, ka mēs katru spēli tagad sīkšu Līgā. Nesolam. Bet nu vēsturisks notikums šodien. Mums ir bijuši miljons. Pagad, 30 kurš raidījums? Trešais? Laikam. 33. raidījums un pirmo reizi mums nav kāds spalvains smirdīgs veicis blakus. Pie mums šoreiz ciemos ir bijusi Latvijas futbola izlases spēlētāja, bijusi Latvijas regbija izlases spēlētāja. Tagad metas sieviešu komandas trenere, kā arī Latvijas U17 sieviešu izlases galvenā trenere Liene Vāziere. Runāsim latviski. Paldies, paldies, ka atnāci. Skaties raidījumus, es dzirdēju. Protams, kurš tev atmiņā palikušais? Es tagad kādu laiciņu nebiju skatījusies, bet tieši šodien noskatījos par Stolceru. Mm. Ah, miro... kā ir sieviešu futbola? Daudz miroņas taigā tur un tirinās? Nē, it kā. Viņam izspīja tādi vāji miruši un neko nevar. Gribētu, lai tavām meitenēm tāda attieksme būtu? Laikam nē. Kāpēc? Būtu ļoti grūti. Grūti ar viņām? Tev strādāt? Jā, jā. Es varu pateikt, ka es uzreiz nekad nebūtu varējis sev trenēt. Absolūti, nē. Tev raksturs pretīgs? Nepretīgs, bet man vienmēr vajadzēja uzvarēt, vienmēr vajadzēja būt pirmajai. Tas taču labi. It kā jā, bet daudziem tas tā, nepaprātīgi. Tu esi no Kuldīgas, Kristiāns šodien research taisīja. Ikaunieku pazīsti? Personiski nē. Un tā kā futbolisti, jā. Ok. Kas lika iemīlēt futbolu? Un tomēr mēs pieši tā vēl šodien, es domāju, daudz reizes atgriezīsimies, ka meitenes un futbols tev ir savs, laikam, skatījums uz to man savs, Kristiāna, un vēl citādāks. Kas lika iemīlēt futbolu? Man patīk tas azarts. Man patīk, laikam, ka tā ir tāda, tomēr tāda fiziska, agresīva savā veidā spēle un emocionāla. Jā, kaut kā tā. Man basketbolā taču tas pats, nezinu, regbijā vēl vairāk. Es basketbolu arī pamēģināju. Aha. Pavisam nedaudz saprotu, ka tas nav īsti man. Man patīk darīt to, ko es saprotu, ka man kaut kādā līmenī arī tas padodas. Es nekad nevarēšu būt kaut kāds outsiders. Nu, piemēram, nezinu, spēlēt sporta veidu, kur es zinu, ka man nav tas potenciāls. Kā es pamēģināju futbolu, es saprotu, okay, kaut ko es varu, kaut kas man sanāk, un tad tas tā kaut kā aizgāja. Kuldīgā bija sieviešu komanda, ja? Es nesāku Kuldīgā, es ļoti vēl sāku spēlēt 16 gados. Kad jau Rīgā, laikam, jā. Jā, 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 jā. Kā sieviešu futbolā ar aliem pēc spēles? Nu, kaut kad šeit tad ir sanācis. Nu, regbijā ir sanācis. Nē, trešais periods regbijā. Regbijā trešais. Regbijs, uzreiz par regbiju. Kā tevi tur aiznesa? Ļoti dabiski. Varbūt, ja zinat, Valdis Avotiņš, tāds treners. Imanto? Jā, jā, nu jau SLE. Principā, es sāku Supernovā pie Jāņaņaļa, un tad tur pavisam nedaudz uzspēlēju, un tad viņam ar Valdi bija tāda laba sadarbība, un sanāca tā, ka es aizgāju uz Imantu. Un tur tas tā ļoti dabiski notiek, tu spēlē futbolu, ja tev tur kaut kas sanāk, ir nākamajā nedēļas nogalē regbija turnīrs, viņam pietrūkst cilvēki, nu tev ir jābrauc. Nu tev nav izvēle, tev ir jābrauc. Nu, labi, tu brauc, un tad ja tā ir pirmā reizē, tu arī izvēle laukumā tā, ko, kas kā. Neko bet nu, tas taču vispār, nu, tur taču kauties gandrīz vai var. Nu, tā nav, tā nav. Tā tikai liekas, ka tā spēle ir tāda, nezinu, tu tur izeja tikai uz boks maču, bet īstenībā spēles pamatprincips ir izvairīties no kontakta. Nē, tad, ja tu ar bumbu, ja bez bumbas, tad tev visas tiesības nogalināt to cilvēku. Nu, nē. kas ir netīrāks un fiziski brutālāks? Regbijs ir futbols? Jā, starp citu labs jautājums, jo daudz ir, zin, tie heiteri, kas heito futbolu, saka, paskatāties uz regbistiem. Viņi ne ar tiesnešiem runā, ne viņi simulē. Nu, tās tā ir, es par to nestrīdos. Tad sanāk, ka viņš vairāk tāds regbijs, jā, tāds godīgāks. Noteikti fiziskāks ir regbijs. Tas pats par sevi, bet ja tu skaties tā, nu, viņš skaitās džentlmeņu sporta veids. Mm-hmm. Viņš skaitās tāds tīrs, protams, tāpat tās ir arī kaut kādas lietas. Bet ja par to kontaktu, tu vienmēr zini, tu esi gatavs, ka tas kontakts būs. Futbolā tev no muguras ieliec kājās ar divām taisnām, nu, regbijā no muguras nevar? Jā. Var, bet tāpat tās tu jau nevari kaut kur galvas klakla zonā teklot, tas ir, nu, retu reizi gadās kaut kāds moments, ka tu negaidi, ka tev var noteklot.
tu principā jau sagrupējies. Noteklot, nogāzt. Nu, teklot, jā, tā kā latviski tas ir noteklot. Es sapratu. Man zin kā, es dzirdēju notekot, tad tu esi arī. Tu esi parāk digitāls. Jā, jā. Kā jā. Bet, ok, 16 gados, nu nebija kaut citu sporta veidu padomu, nezinu, tur mākslas, vingrošana, basketbols, kaut kas līdz tam. Tu vienkārši tā auga, lienīti auga, 16 gadu aizskaties futbolu vienkārši. Es esmu arī dejojis. Agrindaņa Ļeviča dejas skolas Dzirnās, jā, un godīgi pateikšu, man personīgi ļoti tāds, tiksim tā, es biju ļoti lielā diskomfortā tajā laikā, jo galīgi man tas nebija tā, ka lika. Principā mēs pārvācamies uz Rīgu no Kuldīgas un kaut ko vajadzēja darīt papildus skolai, nu, aizgāju izmēģināt. Es zinu, ka mammai tas patika un tur tā, un... Tautu dēļ? Tur tāds miksis, modernais balets saucās, okay. Tur bija gan tautu dēļ, gan kaut kāda... Nu, viss dažādi virzieni, un es kaut kāds 3 gadus tur notajoju, un diezgan tā sev piespied, disciplinēti gāja, darīja, bet es vienmēr biju tā aizmugurē pēdējās rindās, jo man tā koordinācija, viss tas elastīgums, man nekas no tā nebija. Es tev saprotu pilnībā. Absolūti nekas. Tas bija labs. Un, bet pēdējā rindā, es mums teatrī biju tā likuvies tur dāņšas virsū, es ar to zinu, ka kāja, roka, galva, koordinācija dīvainie. Vienmēr arī nolien beigās, tā kā aizmugurē, un tur digi to pirmos tur hopā ņemies, un tad pēkšņi tas horeogrāfs izdomā. Un tagad mēs visi griežās ripa skatūs, un fuck, es esmu pirmais, kāpēc būtu zinājis, būtu pa vidu jālien labāk. Es tā kā tā no aizmugurs, es neatceros tās kombinācijas, man tas vispār, nu, tā gan nebija tā mana sirdslieta. Mm. Skatos citām, tas maz redzu, kā priekš, tur bija tas, un jā. Un tad storijas par to, kaut kāds pēdējais pusgads, kaut pēdējie 3 mēneši, es jau vairs negāju uz nodarbībām, bet nu, es tā kā vēl nebiju pateikusi mammai, nu, ka tas nav man. Viņi vēl nezināja. Ja? Nu, nezināja, bet nu, tur ir tā kaut kāda mēnešu maksa, un es tādu godīgu meiteni, es to mēnešu maksu krāju, turēju. Lai mammai atdot, jā. Es viņu nenotērēju, un tad pēc tam kaut kādiem 3 mēnešiem es saņēmos, saizgāju tur, noliku. Mammai saka, nu, tas īsti nav man, es vairāk nevēlos, un tā nav man kaut kāda sirdslieta, un es gribu kaut ko citu darīt. Ko mamma? Viņi pārdzīvoja, viņi saka, kāpēc tu man ātrāk? Mēs saka, nu, negrib likt pilties laikam. Nu, kaut kā tā. Bez riska! Bez riska! Bez riska. Bez riska. Bez riska. Ne. 16 gadi, tas taču ļoti vēlu. Ļoti vēlu. Vai meitenēm tas nav tik vēlu kā puikām? Nu, ja tu skaties, ir tīpaši tajā laikā, kad, nu, pa lielam tas meitenes ieviešu futbols vispār bija tādā, nu, ļoti vai tad skaitīt, nu, ja mēs skaitīsim, visi uzzinās, cik tev gadi. Bet es izskaitīšu galvā to, es zinu vienkārši tā. Kurš tas gads? Zinu. Jo man ir jautājums, nē, nu pasaki, jo man... 2007. Un tad sanāk, ka pagāja 14 gadi, jo jautājums tālāk būs, kā ir attīstījies, kad tu sāki spēlēt, nu, toreiz tu saki, ka vispār, jā, nu, nebija. Nu, ļoti maz, tas viss tādā ļoti, teiksim tā, tādā amatieru līmenī, nu, tagad arī tas ir amatieru līmenis, bet, nu, tur tiešām tā konkurence minimāla, un es, principā, gadu notrenēju, un es jau spēlēju U17 izlasē. Tas bija tik tas bija tieši tāds līmenis. Tajā brīdī. Tur vajag forši. Nu jā, un tā. Es domāju, ka ja es būtu sākus agrāk, var būt kaut kāds tas virsotis, es būtu sasniegus augstāks, bet nu... Uz ārzemēm toreiz, laikam, arī vispār pat iespēja nebija neskatījies. Nu, redz, kā... Bija? Es jau biju ārzemēs, es jau pabiju. Amerikā, jā. Amerikā, jā. Amerikā, jā, ar futbolu tieši, un tas pēc vidusskolas beigšanas. Studēju un spēlēju. Tas ir tas veids, par kuru es sapņoju, lai manas abas meitas, nu, ir jebkuru sportu, vienalga ar kuru sportu. Pāris varbūt tomēr futbolu. Jā, būs, jā. Ok, pārlasam notikumiem pāri. Amerikas posmas, jā? Jā. Tas bija kaut kas 9. 10. gads, laikam. Desmitais, jā. Ok, tas nozīmē, tu 3 gadus esi spēlējis futbolu. No nulis, tā kā sāku spēlēt futbolu. Labi, tu biji Latvijas izlasē pēc gada.
Ok, visu cieņu, bet, nu, bet Amerikā to ir, nu, bet, ne, bet, ieraksts. Nu jā, un Amerikā savukārt, es liekas, sieviešu futbols visvairāk attīstās. A, jau no to laik, laikam bija, jā? Nu, labā līmenī. Un tu trāpies, tevi uzaicināja, vai tu pati prasījies, kā tu tur, nu? Būs laikam nedaudz tāds garš. Centīšos. Mierīgi. Mums ir laiks Aivars montē pēc tam, ja, tur. Es zināju, ka es vienmēr gribu mācīties, arī es gribu augstāko izglītību un gribās arī turpināt to futbolu. Šeit palikt Latvijā, sporta akadēmija, visu cieņu, bet es jūtu, ka man gribas kaut ko vairāk, kaut ko citādāk. Un tad tu skaties, kādas ir opcijas. Un pa lielam ar to sporta veidu, nu, kaut kas bija iespējams Anglijā, bet, nu, ne tādā pilnvērtīgā formātā. Un tad Amerika ir, principā, tas vienīgais virziens, ja tu gribi to savu. Zviedrija, viņiem arī tur attīstīt. Izglītība, es domāju, tur paralēli neiet. Nu, tas ir, tu vari profesionālu sportu, bet mācīties tu noteikti, nu, tas, man liekas, nav tādā formātā viņiem. Nu, vot, un tad man bija paziņa, kas jau nedaudz to ceļu bija gājusi, pavisam arī tur citā, viņa kaut kāds man tur padomas deva, bet principā pati savā ceļā. Bija iespējas samaksāt kaut kādiem aģentiņiem, kas tur to visu izdara, tur, es nezinu, 600 lat tajā laikā bija vai kaut kas tāds, viņi tos visus papīrus kārto, atrod skolu un tā tālāk. Es gāju to ceļu pati, jo nu, tā nauda arī varbūt noderīga, un tā nav maza naudiņa, tīpaši arī tajā laikā. Nu, jā, tad es izpētīju apmēram tās skolas, kas man interesē. Siltais gals, Florida, Georgia. Uz to otro pusi, jā? Ne, šajā pusē, bet dienvidu pusē. Un, tad, jā, kaut kādām 50 skolām es uzrakstīju e-pastu. Brutāli, vienkārši, jā? Jā, atradu skolu, futbola komandu treneru e-pastu, uzrakstīju e-pastu ar apmēram savu to background, savu CV, kur spēlējas, ko darījusi, un tāds neliels video. Pavisam, nu, tiešām, nu, amatieru līdniem, nu, brāls, bet nāc. Kā es kustās tā kā, jā? Nu, kas zini, kas ir bumba, jā? Nu, kaut ko var, jā, kaut ko var izdarīt. Un no tām 50 skolām atbildēja kaut kādas, varbūt, tās astoņas, un tad no tām astoņām, ja nemaldos, trīs opcijas bija, kur man piedāvāja to full ride. Pilna stipendija, un tad es atkal skatījos. Pirmā, kas man piedāvāja, bija Alabamas štata universitāte. Es jau sākumā zinu, kā pirmais dod, tur jau man ilgi neatbildē neviens. Mm. Un tad es gatavu braukt, es pēc tam pēdu par to skolu, es tur nebija piefiksējusi 98% melnādaino, 2% Caucasian. Viss jau tāds, tajā laikā mums arī te ļoti, ļoti maz Latvijā tā melnādaino cilvēku. Un pēc kaut kāda brīža uzrakstīja Georgijas štata universitāte. Un tad es tur sāku pētīt, es skatos, o, tā ir jau pilnīgi cita līmeņa skola arī, un viss, un viss man tur apmierina, pat Atlantā, jā, tad Džodžijas galvaspilsēta, tā kā, nu, štāta galvaspilsēta. Un es uzreiz atsaku tiem, es saku, jā, es esmu gatavu braukt, un principā, nu, tur pāris mēnešu jautājums, viss papīrs šur turp, un 18 gados vien pati ar, nezinu, 50 latiem kabatā, diviem koferiem, uz otru pasaules galu. Tas atgādina plus mīnus to stāstu, ko es stāstīju, ka Facebookā raksta Good evening, coach, I am from, nu, yes, tādi yes. Šitie, kas... Can you help me? Es saku, no, mister, no. Bet, nu, tas ir, nu, tā, ļoti droša meitene. Nu, cita variāta nebija. Es gribēju. Un, ja tu gribi, tad, nu, nezinu, kaut kā... Nu, ko tev pa e-pastu pa galvu iedos? Nu, nē, tu, ja izdosies gadījumā. Un tas nav šis laiks, kur tev katrs Instagramā raksta un tā tālāk. Tad tas bija, jo tomēr jau labu laiku atpakaļ. Tāds e-pasts, viņš bija ļoti īsmā formāls variants un... Bet pareizi tas... saproti, tikai gads sanāk tur? No, 4,5 gadu. Nē, tur visu līdz galam tu izmācījies, jā? Tur vēl stāsts apakšā. Ja Ļašenko var rakstīt Klivertam Instagramā, jā? Nu, tad jā. Kāpēc Lieda nevar uz universitāti e-pastu siltīt, nē? Bet viss sanās tā, kā tam bija jāsanāk. Un jā, es aizbraucu. Vēl pirms aizbraukšanas, divas nedēļas tieši pirms izlidošanas, man bija pēdējā spēle ar SK Imanta tajā laikā. Bet neatceros... Laikam Rīgas futbola skola, lai cerība, jā. Komandas laikā bija vispār? Es atceros vienu brīdi četri. Tad bija kaut kāds seši, kaut kas vairāk bija. Un es atraumējos. Beigās es biju pārāvs krustenskās saiks. Pēdējā spēlē? Pēdējā spēlē, pirms braukšanas. Klasiskās. Un
pirms tam mīsti tur nepagū neko sadarīt. Es tam trenerim rakstu, un situācija tāda, viņš saka, it's okay, come here, we'll see, un tad skatīsimies. Un, protams, ka es aizbraucu, tur uztais viss vēl viņu uz vietas pārbaudas, un, nu jā, ka ir tie krūsti pārplēst, un apdrošināšana tajā brīdī nevar sekt, jo tad es notika Latvijā. Bet man plāns uz Latviju ir braukt tikai ziemā. Nu, un tā es tur to pirmo pusgadu To nomocīju. Operāciju pat netaisīt? Nebija gatavi maksāt? Amerikā tā operācija tur pie... Čīrika liekam kādu. Vairāk? Ar slimnīcu nu, tās summas bija brutāls. Tur 50-60 tūkstoši kaut kas tāds. Nu, tur medicīna ļoti dārga. Nu, tā tad brauc atpakaļ. Ziemā uztaisīja Latvijā operāciju. Tur visu to laiku bez futbola, jā, vienkārši? Jā. Un tad aizbrauc atpakaļ, visu laiku rehabilitāciju. Un es tur biju, tajā skolā bija 2 gadus. Un es pateikšu, tā ļoti smags laiks. Tas, ko tu arī sāki, jā, visu laiku bez futbola, jo es braucu... Darīt vienu lietu, jā, bet tu nevari viņu darīt. Tieši tā, es braucu mācīties, un tad futbols bija tas, kas mana kaut kāda, teiksim, tā bilde par mani, kā es sev prezentēju, kas es esmu kā cilvēks, un vēl tā, tas viss kultūršoks, un man tomēr, es varbūt nebija tik atvērta kā tagad, pirms Amerikas. Es aizbraucu, es biju noteikti noslēgtāks cilvēks, nu, kā mēs te Latvijā. Nu, kā mēs, cita mentalitāte. Nebakstiet mani, man viss ir labi, jā. Apmēram tā, jā. Tu viens labs storijas, es atceros, pirmajā dienā es jau aizlidojos, man tur jāiet ir uz tām medicīniskām apskatēm, es eju vien pati tur no kojām uz tām... Campus. Campus, jā, tur uz konkrēto ēku. Un tur bezpajumtnieks. Es eju garām, nu es tā kā nu, vienkārši uzmetu acu. Un šādi, hey, what's up? Un galvā, jā? Ko viņš no manis grib? Un tad, protams, pēc nedēļas es saprotu, viņi vienkārši visi viens otrs veicina. Bet man, nu es nevaru iedomāties. Slimi es... cilvēki. ko tu gribi? Es jau nepazīstu. Ko tad man svaig? Tā kā jā. Nu jā, atpakaļ pie tā, ka tur tas pirmais gads pagāja tāds, tad otrajā gadā atnāca cits treners. Viņam atkal cits redzējums. Viņš uzreiz man pateica, mēs tev pilno stipendiju nedosim, tu trenējies. Bet es to treningu procesu, es vēl to gadu tur pavadīju, jo viņam... Es jau pārtraukšu. Droši. Ko nozīmē pilna stipendija ciparos, ja drīkst? Atkarīgs no skolas. Mm-hmm. Atkarīgs, cik tā izglītība konkrētajā skolā maksā. Tur tie bija gads 30 tūkstoši par mācībām, plus dzīvošana, ēšana. Viņi visu to sēc sanāk. Mm-hmm. Principā, nu, ja tu to tā mērķi kaut kādā algā, ļoti okei algā. Bet labi, bet tev taču arī jādzīvos kaut ko... Nu... Ēšana arī bija iekļauta. Nu, viena alga nauda ir vajadzīga. Nu, es teicu, tas bija grūts laiks. Es esmu ārkārtīgi pateicīga saviem vecākiem, mm-hmm. kas bija kaut kādā mērā gatavi atbalstīt un rast to iespēju, lai cik grūti bija, ka es tur esmu. Mm-hmm. Nu jā, pirmie tie 2 gadi bija tiešām pasmaigi, un tad arī pēc tam situācija sakārtojās, un viss bija faini. Bet jā, nu, kabats nauda man tur bija pāris lati tajā laikā. Mācījos. Trīs reizes baro, nu, ēst. Baro, kaut kur ar draugiem kaut ko, bet nu tas tāds jā, tāds... Nu, studentu dzīve normāli. Bet trenīši jā. Cik bieži? Kad dienu. Nu, principā, okay. vien dienu nedēļā bija brīva, reizēm pat tur tā īsti nebija. Bet redz, es jau netrenējos, es gāju no rīta uz rehabilitāciju, pēc tam uz vakarā. Nē, pagad, tu tā nesaki, tagad skatīt arī padomās. Tas vēl smagāk nekā vienkārši trenēties. Man, tas ir jā, tas ir 100 reizes smagāk nekā vienkārši trenēties. Jā. Skaties, tu šito ceļu jau aizgāji 10 gadus atpakaļ. Tagad viens no jūsu organizācijas. Zēgile mm-hmm. ir prom. Cik mm-hmm. saprotu, arī tādu pašu ceļu spēlēt un mācīties. Ko tu par to domā, un ja skatās jaunieši, jaunietes, ir vērts to darīt? Es nezinu, kā tas ir varbūt ar puišiem, jo, nu, ja viņam ir potenciāls spēlēt profesionālā līmenī, nu, tad es domāju, ka viņam ir jāiet tas profesionālais ceļš. Šeit. Bet ja viņš ir tāds kaut kur pa vidu un pats vēl īsti nezinu, un kāpēc nesākt ar to? Ja tev tur aiziet... Varbūt izšauj, ne? Labi, tev tur varbūt nepiepiksēs tur skaut vai vēl kaut kas, bet tu iegūsi izglītību. Pēc tam tad ir atkal ceļš braukt varbūt atpakaļ spēlēt šeit. Un, nu, kā uz to skatās? Meitenēm es uzskatu, ka no Latvijas 90%, kas kaut ko var, tas ir ceļš, kur iet. Nu, tīri tā, jo... Nu, kas tas profesionālais līmenis sievietēm ir? Pat pašā galotnītē, nu...
sevi uzturēt var daļa tikai. Minimāli, man liekas. Kas tas par ir pašlaik pasaulē? Tagad es tev pateikšu, kā reiz nesen ziņa, ka lielākais transfers, es nopietni, bez visādās, tur nezinu. Nu, saka, Jurī, saka. 40 tūkstoši eiro Maskavas CSKA nopirka, manuprāt, no Francijas līgas kaut kādu uzbrucēju. Un tas ir rekords sieviešu futbolā. Es arī, es zinu, ka tur nav naudas salīdzinājumā ar... Es pieļauju, ka ir varbūt kaut kas lielāks, ka tur tās amerikānietes, ne, tur Morgan vai... Nu, tur tāds virsraks bija, varbūt jā. Tas... Varbūt rieši, Eiropā tas ir. Eiropā, es nezinu. Nu, tu saproti, kādi cipari ir, un tas arī, nu, par to jau daudz runā, par to pašu Amerikā basketbolu, kā ir tas WNBA. Mhm. Kādas tur ir naudas un kādas ir NBA, nu nevar salīdzināt. Bet tas droši vien arī atkarīgs no tā, ka tas vai to skatījumu un popularitāti. Nu jā, pieprasījums droši vien, ka... Jo viņš attiecīgi skatās mazāk pelni un tu vairāk pelni. Un te mēs atgriežamies pie tā, ko tu sāki spēlēt 16 gados 14 gadi pagāju. Un tu tagad tu redzi ir, nezinu, liels progress, stāvam uz vietas vai gribētos labāk. Ja tu salīdzini, varbūt tev grūti salīdzināt, tagad tu trenerē. Es varu noteikti salīdzināt, un es teiktu, ka viennozīmīgi ir progress gan kā saka, kvantitātē, gan arī kvalitātē. Ja kvantitātē spēlētājs skaits. Nē, es saprotu, apmēram nepateiks, ja. Precīzi tev nepateikšu, tur tev Ģinai Trafkinere ar Jevgeņi Gedersonu jāprast, bet tie skaitļi ir ļoti, ļoti auguši, un ja es skatos uz arī to, kā komandas spēlē, un es godīgi pateikšu, ka es pats spēlēju. Es biju ļoti tād uz impulsiem, uz sajūtām, kur būt, kas kā tāda taktiskā izpratne. Nulle. Ja ne nulle, tad tuvu nulle. Godīgi. Nu, reku bumbu skaidiet, nu. Jā, un ja tagad paņemsim, piemēram, sieviešu futbola līga, nu šobrīd, kas ir Audi, ir uz doto brīdi pēdējā vietā. Jā. Ja mēs paņemsim Audi šobrīd, un tad, kad es sāku spēlēt pirmā, otro, trešā vieta, es domāju, nu, pat Audi varētu būt, ka kaut kādā formātā viņas apspēlēt. Mm. Nu, tāda ir realitāte. Un kas ir forši, man ir prieks, un jā. Pirms sākām, es jau ar tevi izrunāju, es dažos redzījumos teicu, ka man ir meitas, es negribētu, tu teici, ka tev ir sava vīzija, bet tu saki, ka vairāk, ar ko tas saistīts? Vecāki kaut kā citādāk sāka skatīties uz to futbolu kā meitu un sporta veidu? Es domāju, noteikti, jo vienmēr tas stereotips, nu, kad futbols nav meitenēm, sievietēm, un tas nepiestāv, un mēs vēl joprojām dzīvojam tajā laikā lielā mērā, un caur to laiku, kamēr es trenējos, tas nav tik ilgi, tie ir kaut kā 4 gadi, arī, teiksim tā, caur dažādām sarunām, caur tīri konkrētu pētīšanu, kas varbūt ir tie iemesli, kāpēc nav to spēlētāji, kāpēc nav tas līmenis ir. Es tev kā piemēru pateikšu, mēs bijām uz skolu novadīt paraugu treniņu. Pēc tās stundas no 12 meitenēm 10 sāka viņas, es nākšu uz treniņiem, es skriešu, tas ir man, jā, man super, man normāli patīk. Kāds vecums? Pirmā, otrā, trešā klasīt mazās, kuras tur, zin kā, nav viņam varbūt konkrēti kaut kāda cita nodarbošanās. Un, viņas aiziet mājās. Un tad senč visu apgriež, un no tām 10 atnāk viena. Kako ir futbolu? Jā, jā. Tāpēc, ka, bet es arī nepārmetu. Es arī nepārmetu tiem vecākiem, jo līdz šim no malas, no sieviešu futbolas, nu kāds viņš ir, nu kāds? Nu, pagaidām nekāds, bet es redzu, un es arī pati, teiksim, ar to platformu, kas man ir dot, es viņu gribu veidot nedaudz citādā. Bet paga, nu... Tu saki, nu, kas tur futbolā, tā jau arī, nu, mums vīriešiem arī, es domāju, vecāki, nu, kāds futbols, nu, zaudē tur Maltai, kāpēc tur jāiet, nu, tas pats, tā pati situācija. Bet tev rezultāts būtisks. Man? Nē, tu tā saki, nē, nu, vecāki, nē, kā vecāki domā, vecāki redz, tur, nezinu. Es ir hokejs, spēlēsi Dinamo, tad būs pici, nu. Kas tur tagad, Dārziņš, jā, nu. Arī vecāki kā Pitons. Nu, jā, vai, nezinu, Porziņģis, nu, tur redz. Nu, es domāju, ka dažiem vecākiem, kuri tur nav dziļi tajā sportā, tas ir, varbūt nav pareizi, bet tas ir tā. Viņi redz panorāma, Porziņģis, nu, pa futbolu, te nav, manuprāt, nav atšķirības sieviešu vai vīriešu Latvijā vienādā situācijā. Droši vien,
tur arī ir savs moments, jo viens ir tas, kāds viņš vizuāli, kāds viņš vispār, kā viņš sev prezentē tas sporta veids, konkrēts sieviešu futbols, un acīm redzot arī rezultāts. Mm. Ļoti loģiski, tas iet kopā. Tad, ja atnāks kaut kāds rezultāts, kaut kur kadreiz aizķersimies, kas ir atkal mūsu treneru darbs, mūsu iekšienē viss tas, ko mēs daram, un tad tas vizuālais. Ja mēs skatāmies uz sieviešu futbolu 10 gadus atpakaļ, tur bija spļaudīšanās, lamvārdu un nu, viss, palāba, es par to gribēju jautāt. Nav, viņš ir mainījies. Kāds ir sieviešu futbols? Ja mēs zinām, kāds ir vīriešu futbols, ja? Nu, iet vaļā īmāt pērē māķi, viss kaut kas, ja? Vai sieviešu futbols ir tieši tās pats? Kāds liekas, viņš vēl ir brutālāks nekā vīrieši. Ir lietas, kas ir taktika, viens, nu, principā viens tas pats. Nu, kādā līmenī, protams, atšķirās tā tālāk, nu, futbols plaik futbols. Sievietes zina arī, kas ir 4-4-2 viskārtīgi. tas nemainās. Kas ir atšķirīgi, ir fizioloģija, loģiski, jā, tad mm-hmm. Fiziskie visi, tiksim tā, ko sievietes spēj, ko vīrietes spēj, tas ir atšķirīgi, nu, no dabas. Kas atšķirās, noteikti, ir, tiksim tā, emocionalitāte. Viss tas psiholoģiskais aspekts un tā paša būtība. Es tieši kursos veicu pētniecisko darbu par to, kāda ir tā atšķirība. Un sieviete kā būtne ir veidot, sadarboties un būt komandā. Oi, no nē, dīrs! Tā pieeši! Kāda komanda? Sievietēm pat nav draudziņas, nu, te zinu. Redzi, ir pētnieki, ir izpētījuši, ka viss tas smadzeņdarbība, viss tas... Nu, tā ir. Man bija viens jautājums sagatavot stāsts, jo gan Lienai ir pieredze, gan Jurijam, ja? Spēlēt komandās, attiecīgi, tu esi spēlējis vīriešu komandās, ja? Tu esi sieviešu komandās spēlējis. Jūs varat arī paduskatēt par to, kā atšķirās vispār atmosfēra ģērtuvēs, kā atšķirās pēc zaudējumiem, kā atšķirās treneris, mēs piemēram, kā viņš... Mēs diskutēt mēs nevaram, jo es nezinu otro pusi. Bijis, jā, nu jā. Es nezinu. Es neesmu vīriešu. Un treneri pieeja kaut kāda. Manuprāt, zin kā, nu, kad par vīriešu futbolu saka, mums tur forša atmosfēra. Es neticu, ka sievietēm, kad ir 23 sievietes plus vēl stavs, var būt laba atmosfēra, un godīgi. Var. Un tas ir, tāpat tās kā vīriešu futbolā, tas, man liekas, ir ļoti liels procents no sasnieguma. Nu, ja tev ir draņķīgs mikroklimats, jā. No tev nebūs rezultāts. Un tas pats ir sieviešu futbolā. Un tic man, var būt saliedēts vienotas kolektīvas, un nav tā, ka tev liekas, ka tur viena otrreiz man iebrauj. Man liekam, slikta pieredze ar sievietēm. Jā, tu dzīvo ar trijām. Klausies, es nezinu, kā šito jautājumu uzdot. Nu, visi zinu vēl, kā fiziski atšķirās sieviešu organismus no vīriešu. Nu, tās ir dienas. Vispār, tad var trenēties fiziski? Nu, vai menstruālais cikls ir, vai treniņu procesu spēles? Es nevarēju šo vārdu izrunāt. Ļoti tieši var. Nu, tieši tā. Nu. Tāpat tās kā ar spēlētājiem, ļoti tieši par tām lietām ir jārunā. Mm-hmm. Ja tu sāks kaut kur apkārt, tad... Ko tu gribi? Mūsu trenera nezinu, kā tas saucās. Jā. Tas ietekmē. Man personīgi tas nekad nebija iemesls izlaist treniņu vai spēli vai vēl kaut ko. Mūsdienu jaunatne ir pilnīgi atšķirīga. Jā, regulāri tas ir kā iemesls, lai man tur ļoti grūti, man ļoti, ļoti sāp. Nu, ko es varu pateikt? Nu, ja tā ir, tad okei, okay, nu, izlaid to treniņu šoreiz. Bet tas, principā, arī atsaucās uz traumām. Ir konkrēti posmi ciklos, kur tev novaļināt muskulatūru, jā, kaut kāds tās saites, krustenskās saites, viss, jā. Tur augstākā līmeņa komanda šobrīd ļoti, ļoti ir pievērsusies tieši šim tajā aspektam. Uh-huh. Es zinu, ka Chelsea, FC, Amerikas izlase, tur ir speciālisti, kas konkrēti tikai pie šī ķerās, katrai spēlētāji individuāli uzturu sastāda, tev ir attiecīgā posmā jāēd tādas lietas, lai tu sev labāk sagatavot un, nu, pasargāt no šīm te traumām. Tā kā tas ļoti, ļoti sasaistās. Pat futbolā šis traucē meitenēm. Oi, Juri! Nē, nu tā arī ir, jā, nu ko. Bet ļoti labs jautājums, ļoti labs jautājums. Tā ir ļoti aktuāla tēma šobrīd. Par psihologiju, nu, kad treneris ir meitene sieviete, un Grigorčuks. Jā, piemēram. Nu, vai tagad būs Kvačovs, izlasēja, bija Didis Matīs. Ot tā, starp vīrieti un sieviešu komandu. Tev neliekas, ka tev ir vieglāk nekā puišiem vīriešiem? Nu, tomēr tu visu to, ko tu stāsti, tu viņu saproti. Mm-hmm. Vīrieši varbūt tādi kā es, kas neko nesaproti. Tas ir atkal kaut kāds viens moments, jā. Bet tas ir ļoti atkarīgs no trenera.
Nu, labi, varbūt viena sieviete, kas ir desreiz šarpāk nekā vīrietis treners. Nu, kurai nav emocijas, kur tur, nezinu, noliks pie vietas un tev vispār piegriezīs skābekli. Nu, tas ļoti atkarīgs. Kāda tu esi? Kaut kur pa vidu, man liekas. Es neesmu arī super draugs čoms. Man ir ļoti, ļoti labas attiecības. Es cenšos uzturēt labas attiecības ar spēlētājiem, bet tiešā laikā es tomēr arī ieturu to kaut kādu distanci. Subordinācija kaut kāda, ja? Jā, nu viņa ir jābūt. Viņa ir jābūt, manuprāt. Nu. Liene, ko tu gribētu, lai spēlētājs, kas pie tevis ir spēlējušas, ko lai viņas par tevi saka pēc tam, kad ir beigušas pie tevis spēlēt? Ļoti labs jautājums. Es apzinos to, ka mēs kā cilvēki strādā sieviešu futbolā, nu, ka tam ir kaut kāda, nu, mēs nesam kaut kāda misija. Nu, šobrīd tas sieviešu futbols, viņš nav interesants, nav tur finanses iekšā, viņš nav, nu, mēs viņu pagaidām attīstam un paralēli tam visam, nu, es laikam gribētu dzirdēt, ka pēc kaut kādiem gadiem kāds spēlētājs saka, jā, ka nu, bija okay treneri tieši futbola jautājumā, bet tevšajā laikā viņi man palīdzēja iet kaut kādā virzienā dzīvē, kur varbūt es pat nebūtu aizgājis. Laikam tas man būtu būtiski, jo paralēli tam darbam tas ir noteikti kaut kas, ko es arī daru. Kā saka? Nu, tas ir principā šmaragda Magdas pulciņi var atpūsties, var iet futbolu, ja? Tu pa pāris kauziem, kurā iet vispār. Nē, nu. Kur arī aiziet? Nu? Mēs izlaidām jautājumu, vai simulē meitenes futbola laukumā? Krietni mazāk. Krietni mazāk? Šad tad man bija tāds aizdomas. Bet krietni mazāk. Ar tas ko tas saistīts, kā domā? Ļoti izteikti meitenes sievietes ir pareizes. Piemēram, ir treniņš, ir situācija, tur nu, ir micīti, tur tāda, nu, viņai tur jāpad, vai vienalga kaut kas. Un tajā situācijā viņa, nezinu, pa otru pusi apēd. Un bieži vien apstājās. Apstājās, vai es? Cik nospēlē tu situāciju? Nu, ir tādi momenti, jo viņai liekas, ah, pats, es izpildīju nepareizi. Bet tur taču vajadzēja tā. Nu, tādi momenti. Tas attiecas arī uz to pašu, ka, nu, ir tas tā pareizība, tā vēlmes laik būt tajās kaut kādās... Robežās tajās, ja? Tuši mazāk improvizācijas. Es negribu pateikt. Mazāk improvizācijas. Es negribu neko pateikt, bet varbūt vienkārši meitenes nesaprot, ka var tā darīt un dabūt savai komandai pendeli. Kas teiks, tas arī ir, tas notiek, bet tas ir krietni mazāk, krietni mazāk, bet arī, nu, arī ļoti atkarīgs no spēlētāja. Kā godīgāks, laikam, ja? Noteikti. Kaut kādā momentā ir godīgāks. Par metu? Vai tev? Man vēl ir vispār. Es pa sieviešu futbolu baigi daudz ko nezinu. Kas ir tas augstākais, kur tu, kā sieviešu futbolisti, vari nokļūt? No Latvijas, piemēram. No Latvijas. Tagad ir... Fantazēt, ka tu esi super spēlētāji, bet kas Sandra, ir tas augstākais? Sandra pie mums bija, mana novadnīca. Vācijā, pareizi? Vācijas Bundeslīga. A kas pa naudiņu tur? Nezinu. Precīzi tev nemācēšu teikt. Nu, divi, es domāju, tur... četri, piecas. Es domāju, ka nē. Noteikti, ka Skandināvijā tās summas ir lielākas. Bet arī pārējais tur ir dārgāks, līdz ar to tas ir. Līdz ar to, jā, tieši tā. Tā noteikti būtu tagad Itālija ļoti attīstās, jā. Tāpati Spānijas līga attīstās, jā. Francijā ir klubi, kas ir augstāk. Krievija. Kaut kas tur notiek, bet es nevaru teikt, ka viņi kotējās kā līga. Kā tāda... Aizlasa Krievija arī nav jāturt nekur. Nu, tāds virsvidējā. Mm. Virsvidējā. Nu, no tādiem bijušajām padomju savienības, teiksim tā, valstīm, kur visstiprākā sieviešu tāda līga? Jo mēs zinām, tā Lietuvā un kā Gintra. Par to arī es dzīvēšu parā pa Gintra. Jā, ir tur Ukrainā kaut kas, vai nezinu, Grūzija, Armēnija. Droši vien, ka Polijā ir okay līga. Jā. Liena Poliju ieliks PSRS sastāvā. Nu, es tur... Pāraksta vēsturi. Liena Vācija ir pāraksta vēsturi. Polijā. Es par šo galu domāju, kas mums te, nu, Ukrainā. Nu, nav, es pat, jā, arī. Nē, nu, tad Krievija. Nu, tad Krievija, jā. Bet es tā vienkārši šo reģionu. Jā, par Gintru jā. Tu pieminēji Gintru. Ja varbūt kāds nezinu, Lietuvā ir tāds viens superklubs, cipa vismaz mūsu reģionā, superklubs Gintra, kurā ir tiešās savāks labas spēlētājs. Lai gan tāpat laikā es skatījos, ko Eiropas līgas spēle, tāpat īsti pa pakaļu, tā bija pamatīgi, tur bija šausmīgi visi. Es atceros, tur pret Barcelonu. Jā, tas kurjos tur jau bija. Bet nu klubs ir, kurā, manuprāt, nav nekādas konkurences Lietuvas čempionātā. Mm-hmm. Un visticamāk arī Baltijas čempionātā tur baigā, nu, ja tāds ir vispār, nē, tad konkurence tur viņām baigi nav. No sportiskā aspekta, okay, viņiem šis klubs ir. Viņi puslīdz cienīgi var nospēlēt ar kaut kādām citām
komandām tās 3-4 spēles sezonā, kas ir starptautiskās. Eirokausos. Pārējā laikā, cienot spēlētājas perspektīvas, vai tas tavai attīstībai, jeb kādai karjeras, ir plus, ir kaut kāds dzenulis, ka tur 57-5 visu šakarē Lietuvas šeit. Tur ārzemnieši arī daudz taču, ja? Tur ir, jā. Un, bet nav konkurence vispār nekāda viņam. Es saprotu. Jā. Es arī atkal no spēlētāja, no viņa kaut kādām mērķiem atkarīgs. Es personīgi sev, kas spēlētāja tādā klubā nekad neredzētu. Jo tev ir varbūt 2-3 spēles gadā, gadā, kur tev ir kaut kāda konkurence. Jāpiepūli, jā. Kaut kāda pretestība. Bet katram savas izvēles. Katram savas izvēles. Man tāds, tiksim, tā projekts. Protams, ka viņiem ir kaut kādi savu mērķi, starptautiskie mērķi, bet tādā čempionāta līmenī, nu, skumi. Es ļoti priecājos, ka mums daudz maz Latvijā tā līga ir izlīdzinājusies, ka tā katra spēle ir ar kaut kādu cīņu, ar kaut kādu azartu, un spēlētājiem ir iespēja arī to emociju paķert no tām spēlēm, jo es domāju, ka Gintrai 90% sezonā vispār nav emocijas. Nu kā? Ja visas Gintras spēlētājs sadalīt vēl 5 Lietuvas klubiem, jā? Nu, pārgā, nu... Bet viņas, principā, arī nāk, tās vietājās. Nu, viņas labākās savāk, jā. Labi, nu mums arī bija konto savu laiku. Kur... Nu, savu laiku bija konto, jā. Tad mums arī sieviešu līgā bija līdzīgi, ka bija tur tā cerība, bet tur kādreiz bija tā, ka tur... RFS ten esam arī dominēja, jā? Arī, jā, jā, ka tur arī no kaut kādām mazākām pilsētām spēlētājs uz... Es tas ir iespējams tikai Latvijā, nemaldos. Tas bija sieviešu futbolā, ka bija tā uzstāja čempionu klubs, tā dabūja čempu un nolikvidējās. Nē, mēģis tur aizgāja. Mēs par šo arī runājām vienā no raidījumiem, tur no RFS. Nu, es saku, tā vīriešu futbolā tā nevarētu, ka viens pasaka, dzipa, davai ejam prom. Noteikti, nē, vīriešu futbolā tā nenoteikti, bet arī atkarīgs no cilvēka. Es visu cieņu RFS klubam un tā tālāk. Pagaidu, viņš jau RFS visu cieņu atdod. Tā kā tu vēl arī, ja? Rīga super! Rīga ir sievieša, Rīga FC sievietes. Nē. Ļauj man pabeigt domu, kāds arī domājas, es kaut ko gribēju apcelt. Es tīri atceros sev kā spēlētāju, un tad, kad es biju pabeigusi, arī man piedāvāja tomēr varbūt pamēģināt uz Rīgas futbola skolu. Un es godīgi, es sev neredzu apstākļos, kur man nav konkurence, jebko, ko es darītu. Kā treneri, kā spēlētāji, futbols, regbijs, man tomēr gribas vienmēr, ka man ir kaut kur sevi jāpamok, jāpadzenās, un man nepatīk komforta apstākļi. Patīk un nepatīk. Nu tā. Nu, kā tu visu laiku dzenies ārpus komforta zonas. Mēģin vismaz, jā. Atšķirībā no mums. Jā, nu, viss kārtībā. Par treneriem. Viņš, jā, par treneriem. Tak tu spēlēji. Tā bija tas mērķis pašai nolikas, ka, oh, jā, es zinu, ka laiks pienāks, es beigšu spēlēt, un es būšu treneri. Nē, absolūti nē. Es sev, principā, kā treneri vispār arī maz neredzēju. Jo man liekas, ka cilvēki, nu, večiem arī futbolā, tur ir lielāks skaits, kas pēc karjeras, nu, kļūst par kādiem treneriem. Man liekas, sievietēm tas ir, nu, nav baigi populāri. Kā tu līdz tam nonāci? Atgriežoties nedaudz pie Amerikas, es vispār aizbraucu mācīties sporta menedžmentu administrāciju. Es domāju, nu, drīzāk iešu kaut kādā organizatoriskajā virzienā. Noteikti ne treneris. Tad es atbraucu atpakaļ, pabeidzu tur universitāti. Un es saprotu, ka es gribu tajā futbolā palikt, gribu kaut ko darīt. Bija LFF organizētie CLFF kursi. Un tieši... Prieks. Sieviešu grupiņa bija, bet tajā es tajā toreiz netiku, es laikam pēc tam, jo mums tur bija miks gan meitenes, gan puiši. Atsevišķi grupas bija tagad? Bija viena nokomplitēta, kur tikai meitenes sievietes bija. Tas viss tika finansēts. Man, nu labi, nu, why not? Pagā, kurš finansē? LFF? UEFA gan jau. UEFA naudas. Nu, laikam, lai attīstītu sieviešu. Viņiem viņi pašlaik grūti naudas iekšā, jā, attīstīt šo sporta veidu sieviešu vidū. Nu, vot, tad aizgāju tur mācīties, un es vēl tajā brīdī, mājas, ka es vēl tajā brīdī spēlēju nacionālā izlasē, un tur bija treneris Romāns. Viņš man jau tur bakstīja, un tev jāiet trenēt, tev jāiet trenēt. Un ko tur, ko? Un brīdzpār viņš ir cilvēks, kas man ievilka tajā treneru pasaulē. Mm-hmm. Un es esmu sākārt tik pateicīgi viņam, ka viņš redzēja manī kaut kā to potenciālu, ko to spēju būt par treneru, un savā ziņā pateicos viņam, esmu tās ievišu. Kā domā, ko viņš ieraudzīja, kādas īpašības? Bet man grūti pateikt. Tas jāprasa viņam. Kādas tavu prāt trenerim ir tās svarīgākās īpašības? Droši vien kaut kāda pārliecība par sevi, konkrētība, atbildība.
disciplīna. Es gan nevaru teikt, ka es biju tāda disciplinētākā spēlētāja. Tas tā, starp mums. Šito izgriezīs, lai spēlētājs nedzirdu. Lai paliek, es jau detaļas neiztaisīšu. Nē, te mums tajā priekšā migliņu pielies. Mikrofons pazuda. Tā kā, jā, bet es man grūti pateikt. Varbūt arī kaut kāda personība, kaut kas ar mani laikam viegli komunicēt. Mm-hmm. Man nav problēmas ar cilvēkiem komunicēt. Un tas noteikti arī ir būtiski. Tā, un mērķtiecība noteikti. Ja kur, kā es teicu, ja kaut ko es daru, man gribas tālāk. Un kurā, jā? Rīgā. Un kā, jā, un, bet kādas tavuprāt ir svarīgākās treneru īpašības? Jo viens uzdot jautājums baigi labi. Tas točno man nav. Nu, es nezinu. Kas tev kā spēlētāji? Kas tev vispār kā liekas, kas ir svarīgi būtiski trenerim? Prasīgs. Zini, kā ar to atvērtību? Es nezinu, teicu vai nē, ka komunikābuls atvērta. Tas zini, kā tas ir tā ne visiem treneriem. Tas piestāv, nu, rupi sakot, tur Pols Ešvorts ir viens, kurš ļoti atvērts. Viņš gatavs tur. A Grigarčuks bija, nu, atvērts citā. Mūdzis atnāko, tas nav aiziet. Tas bija ļoti prasīgs. Un zini, kā un katram cilvēkam, kā jau Liena teica, ir kaut kas vairāk. Zini, kā, ja tas stabiņu salikt. Mm. Tad dažādi, man liekas, es nevaru. Nu, saprast futbolu skaidrs, prasīgs, atbildīgs. Nu jā, un ļoti daudz, zini, kas fanātiķi, kas paši daudz strādā, tad viņiem arī ir tā nevis iespēja, bet viņi var prasīt no spēlētāja to pašu. Ir tādi treneri, kuri, nu, tu var redzēt, viņš atnāk, atsit numuru, nu, tur ir viss kārtībā, treniņš notiek, bet nav, nu, tu jūti, ka nav tā. Krieviski ir tāds labs vārds parīv duši, nu, tāds. Dvēseles izraušana. Nu, jā, enerģiski. Man kas pārādā ļoti patīk, ka man bija treneris, kas viņš tur no pirmās minūtes līdz pēdējai degtajā treniņā. Un tad es arī degtu pretī. Jā, jo, nu, nevar viņš prasīt no tevis, lai tu, nu, es vismaz tā domāju, ja tev viņš teiks, tas ir tavs darbs, tev tas jādara, nu, es viņam gribētu pateikt, tas arī tavs darbs, tev arī tāpat jādara, nu, zikā. Tāpēc, Rīgs mani jautājums. Tu liet, es vēl kamēr. Liena, tavuprāt, tas, ka tu bijis futbola spēlētāji, vai tas tevi padara tagad par labāku treneri? Kaut kādā ziņā noteikti. Jo, man liekas, ir būtiski, ka spēlētāji zina, ka tu esi bijis tajās pašās situācijās. Tu esi, nezinu, gājis tam traumām cauri. Tev ir tāda pieredze. Uzticība vairāk. Jā, viņi apzinās to. Ka tu zini, par ko tu runā, uz 100%. Nevis tikai pēc teorijas vai pēc grāmatas, kā it kā vajadzētu būt. Nu, kaut kā tā laikās, ka tas ir būtiski. Jā. Te jautājums par metu būs, bet, manuprāt, tu vēl nepastāstīji, kā beidzās karjera? Trauma vai vienkārši tu aizgāji uz tiem kursiem un nolēmi, nu visi, ja es mācos, tad es... Nāstīgi man to vajag. Principā tādas arī beidzās un... Man jau kaut kāds 2-3 gadus atpakaļ, nu jau ir 4 vai cik es tagad te pabeidu 17. laikam, jā. Es vēl tā ļoti konkrētai, nevienā brīdī nenožēloju, jā, tas tāds lēmums bija. Protams, ka ar laiku tu sāc domāt, nu, kaut kur kaut kas liekas, nu, ka varēja varbūt vēl uzspēlēt, bet tur ļoti daudz apstākļu sakratības bija, un es principā izbeidzos, jo skatrīt, es spēlēju regbiju, es spēlēju futbolu, abas klubos, abas izlašu līmenī. Un tev... Man bija regulāri tā, ka es... Tu tagad stāsti kā štolcers. Tu visu proti, jā? Visu māku, visu proti. Es 13 gados regbijā sasniedzu visu. Jā, tāds, nu... Bija viens treniņš, pusstundu starpā, skrien uz nākumu. Un, nu, turams, tur arī tās traumas, visu tas. Žāl, ka nebija kāds, kas tev pabremzētajā laikā saka, nu... Tu tur sev nobeidz un viss, un viens, kad tu fiziski nobeidz, tam es visam tāpat gāju cauri un celos un turpināju, bet vienā brīdī tas emocionāli beidzās. Un tur, kā es teicu, ļoti daudz apstākļu sakrit, bija pēdējais tas cikls ar nacionālo izlasi, kur es nozīmīgu lomu nespēlēju, es, protams, biju ar komandu un visam tam dzīvoju cauri, un tas man kaut kur piebeidz, tad vēl tur atgriežoties bija klubā šāds tāds problēmas, un es vienā brīdī sāku savu jautāt, nu, ko es kā spētāju vēl tam Latvijas sieviešu futbolam var dot. Nu, gan jau kaut ko vēl būtu devus. Gadus. bet blaks ir vēl viens virziens, kur es jau biju iesākus. Jauna iespēja. Jā. Šeit es zinu, ka es varu iedot 30 reizes vairāk.
Man tajā brīdī bija skaidrs, tas ir tas ceļš, kas ir jāiet, ir jāpabeidz un uz 100% iekšā tajā. Principā no 16 gadiem visi dzīva futbols, nu plus regbi. Bet tu vēl mācies? Jā. Nu, tagad, kursos treneri? Šobrīd Alfa kursos, jā. Ā, tev, jā. Ir kaut kāda nav, bet vēl nav, bet tu esi ceļā uz to. Ir kaut kāda lieta tāda, es ko... Es uzdevu pirmā jautājumu ar otro daļu, tu man nedod viņu... Nu, labi, jā. Ir kaut kāda tāda lieta, ko tu mācoties treneri kursos? Esi uzzinājusi, un ko tu būtu ļoti gribējusi zināt tajā laikā, kad tu pati aktīvi spēlēji? Tu šodien vienkārši bumbi. Ļoti daudz. Ko tu vienkārši nezināji, tev kāds nepateica vai kas, bet tagad tu domā, kā es būtu toreiz to zinājusi? Tas pašas kaut kādas taktiskās lietas. Es atceros sev kā spēlētāju, un, protams, ka treneri tev kaut ko, nu, tu treniņos to eji tām lietām cauri un trenējies, bet man tas viss tāds kaut kā bija tā, es, kā es teicu, vairāk pēc kaut kādiem instinktiem spēlēju, un tas kaut kur, nezinu, no ļoti padziļināt neaizķinās. No kurienes tas? Vienkārši, jā? Nezinu. Tā kā, ja es tad būtu vairāk uz to visu skatījusies ar šī brīža acīm un ar šī brīža domāšanu, es domāju, nu, arī tas kaut kad latiņi būtu kaut kur pacēlsies. Un kas vēl tāds, nu, vairāk strādāt ar sevi. Tas ir tas, ko es tagad gan klubā, gan nosatības stilizētājiem meitnēm non-stop sāku, kad, ja viņas kaut ko grib, ir pie sevs jāstrādā fiziskā sagatavotība, tur uzturs, jā, miegs, nu, viss tās lietas kopā. Un es būtu gribējis to zināt, ka tas ir ļoti, ļoti būtiski tajā laikā. Bet ko tu gribi? Tādus, jā. Nu, ko tu gribi, piemēram, vispār sasniegt, nezinu, ja mēs skatāmies, kur tu redzi sev pēc gadiem 10? Nacionālās izlases treneris. Kaut kādā posmā noteikti, bet es nevaru pateikt, ka tā ir kaut kāda virsotne. Tas ir kāds tas tavs mērķis, jā, un... Kur tu es ej? Laikam neesmu uzlikusi tādu kaut kādu galējo mērķi. Man ir tādi... Mazie, jā? Mazie, pa posmiem. Un konkrēti es tagad arī nesaukšu, bet viņi ir tādi... Varbūt tas nav pareizi, varbūt tev ir jābūt kaut kādam vienam pēdējam galapunktam, bet nu, kas tad būs, kad tu viņu sasniegs? Nu, es tūkšums. Es kaut kā dzīvoju šobrīd ar nezinu, nu, mērķi pēc gadiem. Gada diviem, kur es gribu redzēt. Ja izdodas sasniegt, ok, skatos tālāk. Kas ir vēl nākamais. Nu, piemēram, ir tas pašas kvalifikācijas trenera. Bija C, bija B, šobrīd cerams dzīzmē būs A. Mm-hmm. Nu, attiecīgi pēc kaut kāda laika perioda, ka es jūtīšu, ka ir īstais posms, nu, tagad arī pro. Bet meitenes trenē tā kā ar kaut kādu ilgtermiņu plānu, ja īstermiņu step by step? Ilgtermiņu. Viennozīmīgi, ja tas būtu īstermiņu, tad es ļoti koncentrētos uz kaut kādu šī brīža konkrētu rezultātu. Mm-hmm. Bet, nu, es tomēr, kā treneri vairāk koncentrējos to, lai viņas vispārīgi attīstās visos virzienos. Tu zini, kurā klubā strādā, tur vienmēr visi jā. Ir ilglaicīgi. Bet vienmēr katrā klubā ir savu baltā augs. Drīkst es uzdrošu? Protams, visi aizvaru mūtu, visi šau. Kā tu nokļuvi metā? Metā. Es sāku trenēt Rīgi United paralēli, kamēr es spēlēju. Tur... Rīgi United ir taču... Tā bija komanda, kur pagājuši zaudēja RFS 26-0. Nē, tur bija vīriešiem, bija, kur neviena latvieša nebija. Arī sievietēm bija. Ladies. Kāda latvieša bija arī meitenes, jā. Jā. Es tieši pēc Amerikas, tas bija pirmais klubs, ko es pievienoju, un arī pēdējais, tiecīgi. Tur es arī jaunās meitenes sāku trenēt, un tad sapratu, jā, ka gribas kaut kādu atkal tālāk tajā virzienā iet. Sāku sarunas ar Supernovu pie Jāņeņeļu, un tad tur jau kaut kādā virzienā viss bija aizgājis, bet tad metā bija, viņi meklēja meiteņu komandu treneru, un tad ģirds ar Andri uzrunāja. Tagad meta sāka arī meiteņas vai pirms viņam jau bija? Viņam jau bija, un tad tur mainījās treneri, tur pabeidz strādāt ar meiteņu komandām, viņam bija jāmeklē kāds vietā. Un, cik meiteņu metā ir? Šobrīd pa visiem vecumiem, arī, kas tur trenējās pie puišiem, nu, tās pašas mazākās, nu, 60-70 nevairāk. Nav daudz. Un tas, laikam, lielākais cipars Latvijā, ne? Kur ir vairāk? Kur ir vairāk? Es tieši A kursos veicu nelielu pētījumu, tad es vairāk ir RFS, tad ir Liepāja un tad meta trešā. Mm. Kā ir strādāt ar Girtu Bosu? Ļoti ok. Ja? Kad noslēdz līgumu, dzerēt kopā sulu? Kā daži, jā? Tā
tā nebija. Nē. Man liekas, ka mums ir ļoti, ļoti atvērta tieši komunikācija. Nu, es aizinu, ja ir kaut kādas lietas, mēs varam cilvēcīgi pateikt, un tur nav kaut kas... Jā, es zinu, ka Girds pats trenē, joprojām, man liekas, mazos. Viņš bija paņēmis pauzīti, un tagad viņš ir atkal jā, un man interesanti tīri futbola detaļas, vai tās programmas puikām un meitenēm atšķirās? Kā es teicu, jau tās mazākās viņas sāk kopā kušiem, nu, un ciet visu to pašu ceļu, bet nav tā, ka baigi konkrēti mums kaut kādā... Protams, ka klubam ir kaut kāds savs redzējums, un... Mēs tomēr bišķi vairāk funkcionējam, ka tad ne, mēs esam daļa no kluba, bet mums ir kaut kāds tas virziens citādāks, ne virziens, bet kā to pateikt, mums nav tādas varbūt prasības kā puišiem. Es tāpat tās sako līdz tam tendencēm, tām lietām, ko dara puiša komandas, un cenšos arī viņas realizēt tur paralēli, bet kā mēs noskaidrojam, tomēr tas meitenes sieviešu futbols ir nedaudz cita specifika, un tur ir cita pieeja tam visam. Nu, ja puiši trenējās, un tev ir iespēja vienu no tiem 300-200 izaudzināt kā profesionāli, un iespējas pēc tam saņemt kaut kādu kompensāciju, tad nu, meitenes sieviešu futbolā... Nu, sanāk, ka vairāk auklējās ar meitenēm, nu, tādā bērnu, jauniešu? Es nedēļu, ka auklējās. Tas ir vairāk tāda... Tā spēle vairāk? Meiteņu kā personība attīstīšana paralēli ar futbolu, jā, lai viņas jūtās pārliecinātas, lai viņas jūtās piederīgas, lai tas, nu, tā ir cita specifika. Es ceru, un es varbūt tas naivu un muļķi, ka viendien tas mainīsies, un tas būs ļoti līdzīgi, kā vīriešu futbols, jā, ka tas arī var nest kaut kādu labumu, jā. Vai sieviešu futbola ir mode? Mode. Kaut kādas tendences, moda, nezinu, ko tā ir tērpos, nevilkšu šito. Man liekas, meitenes tādās pašās formās spēlē, nekas tur neķikrās. Kaut kā tur izskatās, tas ir trenis kaut kāds, kā tur jāizstās spēlēt futbolu. Un, nu, ar džekiem točiniem modi kaut kādi pa laikiem uznāk. Jā. Vai meitenēm arī ir tā? Ir formas, nav tās pašas, nav? Ir sieviešu modeļi, bet ir kam patīk tomēr tās bagītas, puišu tas, kas ir plātāks, lielāks, un, bet jā, principā visiem brendiem šobrīd ir kaut kādi tie sieviešu modeļi, tie šortiņi ir nedaudz īsāki, tie ir kaut kur nedaudz šaurāks, jā, ka viņš uz gurniem ir atkal plātāks, nu viņas ir pielāgotas. Nezinājām. Jā, bet no tādas modas, es domāju, ļoti līdzīgi. Patīk griezt tās gētras, patīk ar to teipu tur noteipot, ka redz to balto zeķīti nedaudz ārā. Nu, jā, bet bet šitās te matmentītes, tās ir... Un tas nav skočs, tas ir zeķturis. Jā, es saprotu. Ir, zin kā, pasaule sadalīta jau gadus 10-12, laikam, Messi komanda un Cristiano komanda. Man vienmēr likās, ka meitenes ir 90% par Cristiano. Ir, nu, jums taču ir kaut kādas sarunas, kā spēlē Reāli pret Barcelonu kādreiz. Es pat teiktu 50-50. Ā, nopietni tomēr. Tāpat kā visur. Varbūt pat vairāk Messi. Es nezinu, varbūt tas ir tikai tagad viņš pārgājas pie šīm Messi. Messi patīk ļoti daudzām. Tā kā jā, tur, es biju pārliecināts, ka Cristiano. Aži gājos. Tas tāds tavs stereotips. Jā, uz mani, man galvā. Jā, es man, personīgi, man personīgi. Labāk patīk Ronaldo. Nu, protams, es un tad Ronaldo. Bet kāpēc? Viņš tāds darbrūķis savā ziņā. Un man nenormāli patīk tāds īpašības, man patīk tāda atlieta un tāda... Tad tu gribi pateikt, ka Messi vienkārši dieva dāvana un viņš izmanto, nē, tā arī nav, protams, ne, bet nu, Ronaldo ir izteikti tāds. Kā vēl viens jautājums, satiku nesen leģendu, futbola leģendu, ārstu Makeju. Jakubovski? Nē, Makeju. Viņš saka, es saku, ko jūs tad darat? Viņš saka, braucam spēlēt uz Baldoni, man liekas, ar puikām. Un tu ar RFS taisies? Jā, es ar RFS lidoju projām. Jā, un, jautājums, cik bieži tāda spēles ir? Jo tomēr tu trenē U17, tās jau ir, nu, ja ne sievietes jau, bet jaunietes. Mm-hmm. Nav tādas mazas meitenītes pret U14, jā? U13 puikām. Mm-hmm. Pirmais jautājums, kā nu, tev labāk zināt, kā meitenes uz to skatās, bet man vēl interesantāk, kā tie puiši uz to skatās. Es nekad dzīvē nespēlēju pret meitenē. Bieži tas nav. Šogad, principā, tas ir tādā sava veida piespēja kārtā.
Mums bija plānots braukt uz Igauniju. Nu, pandēmija, bija startautiska spēle, bet tur pēdējā brīdī atkal viņi sarkanajā zonā, un mēs to nevaram izdarīt. Mums uzreiz jāpārplāno. Šogad īstenībā tā bija otrā spēle pret puišiem, un ko mēs ar treneru kolektīvu sapratām, ka tas ir ļoti vērtīgi. Ja mēs gribam kaut kur ielikt tajā nākamajā līmenī, nu, mums ir principā jāspēlē ar nākamo līmeni. Tad, ja skatās uz tām spējām, tad šis kaut kāds, mums izkristalizējās, ka šis vecums, tā starpība starp tiem pušiem, ir tas optimālais, kur mēs varam, fiziski viņi varbūt ir nedaudz mazāki, bet viņi tāpatās ir stingri, divcīņās skatoties ļoti līdzīgs pret līdzīgu, ja tur kaut kādu momentu nebija tā, ka tur kādam jākompensējās ātrums. Kā tika U17, U13, jo? Šo pēdējo mēs zaudējam. Šo pēdējo zaudējam. Romāna komanda. Jā, bet es pat nedēju, ka tur, protams, bišķi vairāk no aizsardzības uzspēlēm, bet mērķis tāds, ka ir šis te augstais spēles temps. Ir šī tā ātrā lēmuma pieņemšana, jo tad, kad meitenes spēlē Latvijas čempionātos savā starpā, tur sieviešu līgā, tur viss notiek divreiz lēnāk. Lēmuma pieņemšana, ja tur ir 1, 2, 3 sekundes laiks izdomāt, pieņemt, atdot, apspēlēt vai vēl kaut kas, tur viss tā hop, un viņas gribas dot viņām apstākļus, kur viņas pieroda, ka ir tas viss jādara ātrāk. Un viņas ir spējīgs to darīt ātrāk, vienkārši, nu, biežāk šādos apstākļus jābūt. Mums, nezinu, pirms pāris mēnešiem ir cepiens par laukuma izmēriem. Mm. Es jauniešu futbolā džekiem, ja? Neatbildēju uz manu jautājumu, kā puišiem spēlēt pret meitenēm? Kā puišiem spēlēt? Godīgi pateikšu, viņi bija ārkārtīgi motivēti. Viņi skrēja, treneris Romāns pēc tam pateica, viņš noskatījās to spēli, šo, nu viņi skrēja tur. Nu. Nekad tās jau. Bet pirmā lieta, ko viņi pēc tam treniņā nākamā pateikuši, nu tur tā viena uzbrucēja, nu ļoti skaisti. tas bija tāds, jā. Forši. Turēja rokā. Es tikai zinu, kā viņi tur, nu, 2-3 gadus vecāki, viņš jau tur tad. Lūdzu, sitiet iekšā. Nu, nebija tā. Tur... Sorry. Bet laukuma izmēri ir tādi paši kā žekiem. Nu, tie paši laukumi. Bumbas, vārti, nekādu vispār. Viss tas pats, jā. Bet, kā tu saki, biezais teica, ka vārts vajadzētu mazākus, jā? Nu, tīri no vārtsargu skatu punkta, nu, fizioloģiski no sievieta, viņi nevar varbūt tik augstu uzlikt, tik ātri. Vispār nav divmetrīgas, ja kas aizsniedz. Nu, nav. Protams, ka ir ļoti spēcīgs un talentīgs pasaulē vārtsars, bet tādam kopējam idejam, nu, tie vārti ir noteikti, viņš bišķi pa lielu. Bet te apšā laikā nu, uzbrucējam iespēju vairāk iesit. Es iedzeršu pirms nākošā jautājuma. Droši. Labi. Lien, nesen žurnālā bija, palīdzēs man, es nezinu, kā to parīdzēt. Nekautrējies, ļoti tieši. Nekautrējies. Ļoti tieši. Nu, tev cita seksuālā orientācija. Mm-hmm. Mūsu valstī tas ir tā mazliet... Tas ir wow! un, ka tā ir īpaši par to brīvi runā. Mans jautājums nevis kāpēc un kā, un man sportā tieši. Mm-hmm. Vai tu esi saskārusies no ar pušiem diez vai meitenes, un vai tas vispār ietekmē kaut kā tavu tieši profesionālo un, nu, kā spēlētājs tagad kā treneris dzīvi? Spēlētājs kā treneris dzīve, es tev godīgi pateikšu vispār. Nē. Nē. Vispār nē. Un man liekas, ka tas ir ļoti būtiski, ka, ja tu skaties uz cilvēku kā no kaut kāda profesionālā virziena, nu, ir būtiski, kā viņš dara to savu darbu, un tad pārējais, nu... Nē, nu tas ir ideālajā pasaulē, bet tomēr mēs zinām, ka bieži vien ir, nu... Nu, kā basītība, tas vietas ir Bakins. Es nezinu, ko cilvēki runā aiz muguras un vēl kaut kur, un laikam tas arī nav būtiski. Mm-hmm. Man ir būtiski justies komfortabli vidē, kur es strādāju. Jā, tā ir meita, tā ir izlase, un es nevienā brīdī neesmu jūtus kaut kā tādu, vismaz ne tiešajā, ka tas ir kaut kas... Laikam tas arī ļoti būtis, kā es pat par to attiecos. Nu, tā vienkārši ir. Mm-hmm. Tāda es esmu. Es negribu dzīvot kaut kādā noslēpumā, un nezinu, nu, apkārtēji to kaut kā ir pieņemuši. Ā, vecāki, piemēram, jau uzina, ir problēma kādreiz bijusi, ka, nu... Tā kā nu, spēlētāji? Jā, spēlētāji, nu, nekādi, nu, līdz šim nav bijusi, jo, nu, kādā veidā tas vispār kaut ko ietekmē. Tas skaidrs vienkārši, es kā tagad arī tas pēdējais, kas tagad mēnesis bija pareizi... Nedēļa. Un viens mūsu kopīgs draugs teica, ka viņam ir daudz draugu, kur tas ietekmē, nu, dzīvē, ikdienā, tāpēc es jautāju. Ļoti labi, ka mēs neesam tik
slikta tauta. Man būtu ļoti sāpīgi, ja kādam vecākam tas būtu... Nu, ka viņš šī iemesla dēļ, viņš nevar laist ar savu meitu pie tevis trenēties, tāpēc, ka ui, treneri ir ragana, cipa, nu nē. Kristēn, bet cilvēki dažādi ir, nu... Un... Protams, ka dažādi ir. Protams, un es arī... Un tas ir viņa tiesības arī būt. Un tas ir vienmēr tas, ko es uzsveru, tas ir pilnīgi faini. Ja kāds to nesaprot, nav arī jāsaprot. Ir lietas, ko es dzīvē nesaprotu. Man laikam vienkārši būtu tas, ka nu, tu pieņem, ka tā ir. Ir atšķirīgi un viss. Un mēs dzīvojam, katrs cilvēks dzīvo savu dzīvi. Un tā vienkārši ir. Un es caur neslēpšu to, ka kaut kādā ziņā tas mērķis varbūt neslēpties un dzīvot tā, kā tas es ir. Lai, jo es zinu, ka tajā vidē ir ļoti daudz. Ir ļoti daudz. Un lai varbūt tas viņas jūtās, ka viņas nav viens. Vai tie paši puiši arī. Mm-hmm. Jo viņi ir. Un viņi vienmēr būs. Un ka, ja ir kāds, kas varbūt pa priekšu ir gājis, un ka īstenībā ir faini, un cilvēki apkārt tev akceptē, ja tu pats kā cilvēks, tu kā personība, tu esi, nu, es gribu domāt, ka es esmu okay cilvēks. Un... Nu jā! Klausies, bet no kurienes tev tāda drosme vispār? Nu, tu aizbrauc uz Ameriku 18 gados. Es nezinu. Tu tādu, nu tas ir tomēr drosmīgs. Nu man, es nezinu, tev tas liekas. Te jauniešu sporta, izlases sporta treneris, sporta avīzē, intervijā vienkārši. Tev liekas tas drosmīgs? Nu, tas ir mūsu sabiedrība, tas mums ļoti drosmīgi. Tāpēc, es godīgi pateikšu arī pirms tās intervijas. Es, protams, ka pabrīdināju gan vienu, gan otru vadību, ka tā būs. Lai tas nav šoks, lai tas nav tāds. Man tas liekas okay. Nu, tā, protams, ir mani personiski lieti. Jā, tas ir mans kaut kāds lēmums. Es to būtu darījuši šā vai tā. Mm-hmm. Ja kādam tas pat varbūt nebūtu paticis vai kaut kur, nezinu, radījis kādu diskomfortu. Nu, man to nevar aizliegt darīt, jā, par to runāt. Un par drosmi, ja nu laikam kā vecāki ir audzinājuši. Jo, man liekas, mums homoseksuāli skolotāji nav Latvijā. Viņi nav. Jā, jā. Ir. Jā, jā. Nē, nu, loģiski, ka viņi ir, bet viņi nav. Nav. Nu, jā, tāpēc, ka, nu, es domāju, ka viņiem tā karjera uzreiz... Jep. Es apzinos to, ka es noteikti ļoti kaut kur arī kaut kādā veidā riskēju. Nu, protams, ka var visādi sagriezties. Bet pagad, cik jau pagāja laiks pēc tās? Tas gads? Nu, 3-4 mēnešu kaut kas tāds. Tas nesen bija? Nesen. Man likās, ka sen bija. Laiks skrien jau. Es pēc intervijas sākam izlasīt līdz tam brīdim, ka bija jāmaksā par akstu lasīšanu tālāk, tas labi man pirms. man liekas, ka senāk bija, bet... Metis vadība uzzināja to reizi pirmo reizi pirstā, nu, kad tu brīdināji, vai nu kaut kā jau nē, bija. Nē, viņi zināja. Viņa sen un mierīgi viss? Principā jau no paša sākuma, kurš es smētā. Un, man bija sajūta, ka man ir būtiski to izteikt, lai nav man kaut kur jālavās apkārt un kaut kādā... Ir kā jau forši, ja tev runājas munguras, laši tu esi priekšā, ja? Nu, šajā jautājumā, laikam, nav. Labi, atpakaļ pie futbola. Par mērķiem prasie. Šobrīd tu esi priecīga ar to, ko tu esi panākusi savā. Nu, nav gara karjera, trenera karjerā. Tomēr U17, tas jau arī tāds sasniegums. Es gribētu teikt, ka kaut kā tas viss ir aizgājis ļoti tādā diezgan straujā plūsmā, mm-hmm. bet ļoti pa pakāpieniem. Un tas viss ir licies stabiski. Ka tā tam ir jāiet, un jā, es nu, viennozīmīgi esmu priecīgi par to, kur es esmu šobrīd, bet kā es teicu, man atkal ir jau apakšā kaut kur kaut kas sēž, ka nu, tev gribas tālāk, tev gribas vairāk, un ko es varu mainīt kaut kādā savā ikdienā darbā, lai atkal jau tas būtu nākamais solis, jo, nu, šobrīd mēs dzenamies, ja par klubu mēs runājam, tad mēs dzenamies pakaļ RFS. Nu, bet katru gadiņu mēs tomēr tur nedaudz tuvāk. Runājam tieši par meitenēm, par meitenēm. Ar komandu kā rezultātu, bet par meitenēm arī, nu, ir kaut kāda vēlme redzēt, ka viņas kā personības, kā spēlētājs kaut kur izcitās, kaut kur aizbrauc, jo, nu, mēs neesam viņas piesējuši, mēs neturam, mums gribas, lai viņas katru individuāli attīstās, un ja viņām kaut kāda iespēja pavarās, tad super. Bieži pārējais ir te Latvijā no metas uz RFS vai otrādi, vai nu, nav tur naudas, lai tā varētu, ir jāga vispār mainīt. Kaut kādas meitenes ir pamigrējušas no vienas uz otru pusi, bet tā, ka tas tā baigi bieži, nu, principā nē, un tur ir kaut kāds tās kompensācijas, ja tās ir bieži kaut kāds izlašas spēlētājs, tad kur attiecīgi jauniem klubam ir jāsēc, bet nu, viņas tur Par apstākļiem. Nu, pēdējā, lai tik pacēlis ik pa laikam šis jautājums. Ja. Viens sportveids, sievietes vīrieši. Ja.
Kur tagad apstākļi nav? Kā ir LFF izlasēm? Vai sieviešu izlasēm ir tādu pašu apstākļu kā vīriešu izlasēm? Atšārti ir lidojot? Noteikti nē. Noteikti nē. Nē. Protams, ka tas budžets viņš ir pilnīgi atšķirīgs. Un... Bet tas atkal, tas noteikti atsaucās uz kaut kādu rezultātu. Jo, nu, mēs nu, sīkam detaļas, kas... Labi, diemžēl, manuprāt, tagad futbola izlase ir tā tuvāk. Tā vīriešu tuvāk. Futbola izlase nav tā lieta, kam līdzināties. Tuvāk sieviešu izlase, un ne tāpēc, ka sieviešu izlase ir izaugusi. Es domāju, ka tas kaut kur, kaut kādā mērā, tomēr tiks ar gadiem piedzīves klāt. Es nesaku, ka tam ir jābūt pilnīgā līdzsvarā. Nu, es ļoti labi apzinos, kur uztver vīriešu futbolu, kur uztver sieviešu futbolu, bet nu, ar gadiem tas dabiski vienkārši atsies. Kristians, es tev jautājumu nozakšu. Tu sevi varētu redzēt vīriešu futbolā? Vienmēr iekšā tāds savu jautājums ir bijis. Uz šobrīd noteikti ne kaut kādā pieaugšo līmenī, es domāju, nu, tas būtu par lielu solis. A puikas? Kaut kāds puikas, es domāju, es ļoti labprāt gribētu pamēģināt. Nu, kā tas ir un kā viņi reaģētu un kā viņi uztvert un tas būtu labs challenge. Klau, es tagad sāku domāt. Nu, NBA ir plaikā. Nē, nu, NBA tā ir Becky Hemona, kas ar San Antonio strādā futbolā. Nu, ties nesai ir francūzieta. Nu, kur štābā tā kā vispār ir? Nē, nu, štābā daudz, stafā vispār tur. Stafā, jā, bet tieši tas ir solīdzi sēž. Treneris, es tu... Pat ne galvenais, asistents vai kas? Es droši, es nē. Tā pirmā, tā nenāk uz pirmā. Nenāk, droši. Tas nozīmē, ka Latvijā tas varētu būt pēc gaismas gadiem, ja? Tas nozīmē, tā ir diskriminācija? Nē, kāpēc diskriminācija? Nu, tas jau arī, nu, ja treneri ir spējīgi, ja viņi sev pierāda, es domāju, ka viņai arī Latvijā būtu iespēja. Un Latvijā arī kāds noticē, ka viņi var. Un... Fiziskā sagatavotības, es zinu, ir Krievijā ļoti laba Zenīt strādāja lokomotīvē. Natālija Burova, man liekas, jā. Un laikam vienīgā. Fakts, man liekas, ka sievietē trenerē ir šansē veiču kolektīvā. Tevi jāspēj te veiču, nu, tā lai neskatās paņemt uz olām, jā. Līdz ar to tu nekad nebūsi metas trenera kolektīvā vīriešu komandā, jo metē nav olas. Kā gari viņš aizgāja. Tu teici, vecais treneris metas. Jā, vecais Rīkārds, vecais Andris, tu teici. Viņu metā jau sen aizmirsa. vēl vien lieta, tas bišķi filozofiskais kaut kāds. Kas ir labākais padoms? Ko tu esi saņēmusi ejošo savu treneru ceļu? Mm-hmm. Kas tev dots labākais padoms? Nu, pēc visa iepriekš minētā, esi drosmīga. Tad to tik vienkārši pateikt, ka nu ko, esi drosmīgs. Es esmu tāds cilvēks, kas diezgan regulāri prasa padomu. Nebaidies cilvēki. Ar tā, jo daudz baidās. Kas visvairāk, kas tuvākie tev tieši treneri? Romāns Kvačovs. Kvačovs. Viņš mans lielākais mentors. Es pie viņa arī gadu biju kā asistenta U17 izlases, pirms tam, kad viņš bija U17 izlases galvenais treneris. Un tas bija ļoti vērtīgs laiks man. Un ne pirmo, ne pēdējo reizi uzsveršu to, ka... Ļoti liels zināšana krājums, kas man ir, tas ir no Romāna. Mm. Un ir kaut kādi bijuši jautājumi, kaut vai tas ir par kaut kādām taktiskām lietām vēl kaut kas. Es zinu, ka es Romānam varu pavaicāt, un viņš man nākamajā dienā hopu atnāks ar bloknotiņu, izstāstīs, kā viņš to redz. Un tad, protams, es varu paņemt to, var nepaņemt, bet viņš iedod to savu redzējumu. Un tie ir arī kaut kādi, jebkādi citi cilvēcīgie apstākļi. Jā, tur, piemēram, kaut kāda problēma situācija. Nu, kā man viņu risināt? Un, jā, es diezgan bieži, tad arī, protams, pie ģirta, arī tāpat tās Andris vienmēr ir kaut kādu konstruktīvo kritiku. Viņš vēl ir metā? Tas vēl būtu agrāk. Viņš starp citu... Es zinu, ka viņš ir metā. Es zinu, ka viņš ir metā. Mums vienkārši patīk met vilkt uz zobu. Nu, tu neko nevar padarīt. Nu, tā ir. Nu, Džeka viss kārtībā. Tā kā tā. Bet treneriem pasniegt kaut kādas psiholoģijas? Pedagoģiju? Jo kā, nu, tu nevari pasniegt, piemēram, ja es esmu bungas skolotājs. Vispār, davai, vienu sidariņu nevar iedzert. Kas pat jo jārunā visu laiku. Treneriem jādzert, tici man. Daudz jārunā. Jā, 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 tā kā. Jo viņiem vajag pedagoģijas to no papīru. Lai mācīt kādiem bungas. Kā ir treneriem? Mums, protams, ir šis tā licences. Bet tagad arī augstākā izglītība pedagogiskā nav. Ja tu vēlies iet uz B, man tā liekas. Bet, okay. Bet jā, man ir augstākā izglītība, kas teica sporta menedžments. Tad vēl šī tā valsts treneru kategorija C. Es kā ir kaut kāda tur jāskatā. Jā, lai, nu, principā, lai no valsts būtu arī kaut kādu atbalstu. Un, nu jā,
Kaut par naudiņām, tu strādā sieviešu futbolā ar meitenēm. Pietiek vispār? Nu, nē, jā. Ja. Šo to dara arī vēl ārpus futbola. O, vod par to, tāpēc es arī, nu, es Vai pastāv dzīve ārpus futbola? Jā. Ko tu dari, vai negribi stāstīt? Tas tā lai paliek. Yeah. Nu, tas nav neko nelegāli, neko slīgi. Neko nelegāli. Bet tas tāds, tas ir... Biznesiņš? Jā, tāds, ko tu vari darīt savā brīvajā laikā, tad, kad tu to vari pakārtot blakus futbolam. Futbols pirmajā vietā. Rakstiet komentāros, ar ko nodarbojās Liena ārpus futbola, un Liena izlasīs komentārus. Tas, es negribēšu lasīt. Negribēt lasīt. Kā tu tiec galā ar laika plānošanu, kas pārēsts cilvēkiem, kas ļoti in kaut kādā lietā? Prokrastinācija mana otrā. Viņiem pārēsts bieži viens sagādā problēmas. Kā tu sadal to darbs, privātā dzīve? Man jau liekas, ka tu, ja tu, ka treneris, tieši laika plānošana, tava spēja lietas organizēt ir viena no tavām... primājām lietām. Nu, būtiskākais moments. Ja tu nespēji to savu laiku menedžēt, nu, tad tev arī grūti būs būt labam trenerim kaut kādā labākajā līmenī, ja? Līdz ar to tāpatās uznāk moments, ka tu no rīta piecelies, šodien neko negribas. Un tāpatās paiet dienas, ka tu arī, nezinu, piemēram, nav treniņš tajā dienā, neko arī tajā dienā nedara. Forši, nu tādas dienas tāds arī vajag. Lai tu un nedomā arī par to futbolu, nedomā tā kā. Nu, jā. Daudz analizē, daudz skaties, un ko tu skaties? Tu skaties tikai meiteņu sieviešu futbolu vai mūsu vīriešus arī skaties? Skatos vīriešu skaties? Futbolu. Protams, skatos, sakoju līdzi un arī, protams, tas kaut kāds jaunākās tendences. Bet es apzinos to, ka to nevar tā hop. Bet principus taču var droši vien. Kaut kas principus noteikti. Principus nevis skaidrs, ka neviens, nu pat es pat ne par meitenēm, neviens nevar izdarīt to, ko izdara, tu nezinu, Liverpoolu ar Klopu, nu, bet ne. Principu pa kā viņi. Jā. Nu ko? Pagaidu, pa dāpēdēju. Nē, pagaidu. Patreoni, dāvanas un vēl. Un vēl, labi. Kamēr Aivars nes cepuri. No sākuma mēs tevi gribam pateikt lielu paldies. Es nezinu, dzer tu alu, tu šodien dzer sidariņu. Bet, tikai. Ja kas, tad tas ir mūsu aliņš, jā, mūsu brūvējums. Vēl nav uzsprādes. Pēc kādas izlases uzvaras. Un ko mēs? Šallīt. Šallīt atkal. Klausiem šallīt. Labi. Jā. Liena, lai. Pagai, es sakratīšu kaut kā, ja tie. Tā, no metas ir tur mums cilvēki? Dzirds, Andris. Nu, nē. Dzirta mamma, tētis. Visi tur ir. No ultrām. Ā, no ultrām. Jā, no metas ultrām mums ir daudz. Nu, un PPK Šalis. Dzirds B. Gandrīz, gandrīz trāpījām. Dzirds B, tiešām. Dzirds B, apsveicu sazinies no sociālajos tīklos. Kā tu dabūsi mūsu Šalī? Paldies Patreoniem. Jā, šodien mēs filmējam. Ar jaunajām gaismām. Liena arī bija. Patreons solīja, kad uzvarēs pasaules čempionātā, tad atkal kļūs par Patreonu. Jā, un es zinu, ka tu atnes arī mūsu Patreoniem dāvanas. Arī dāvanas. Pastāsti, kas mēs izlemsim vai vienam vai diviem, kur tur. Maisiņš no futbola federācijas. Šalīte. O, Vilku Šalīte. Vilku Šalīte. Drīz, pirmajā. Pirmajā un trešajā. Nē, ceturtajā. Pirmajā un ceturtajā Latvijas izlases spēle. Ar sievietēm, kad tu arī vari pareklamēt. Tas pastāstīšu. Te ir futbolists. Futbolists. Te. Te. Futbolists. Pa daudz zaliņu, man liekas. Klausies. Jā, davai. Varēs uzdāvināt savu. Un. Tad ir pēdējais, tas ir ielūgums četrām personām uz pirmo šī cikla spēli Latvija-Austrija. Lai pasadījumā. Wow. O, četri. Nice. Pardon. Nu, tas tu ko mēs daram, Aivar, vienam? Es domāju, ka vienam. Vienam, viens, lai pilnā iet. Un, ja netiek uz to spēli, te vecīt vienkārši sardo kādu, kas aiziet tavā vietā. Vai dāmām, vai kungs. Čatā varat ierakstīt, tur daudz liepainieku, ja gadījumā kāds vinnēs, kurš... Aivars, tu pievilks tuvāk, ja? Pievilks. Nu, tad arī pati. Nu, tad pati arī velc no Aivarits slavenā kepolniņa. Jums kādu no sievietēm futbolistam ir Patreon? Nē, mums ir pāris dāmas. Divas dāmas. Nē, nav. Grēks. Mums bija... No Valdes. No Valdes mums bija. Ok. Jā. Tā. Nauris S. Nauris S. Nauris S? Es nezinu. Es nezinu, Nauris S, bet... Varbūt Nauris Smaļķis? Nezinu. Nauris S, tu iegūsti prieku. Prieku. No vācietes kundzes, jaunkundzes. Lūdzu, tu iesi uz futbolu un beidzot, tu esi sieviešu futbolu.
Yes. Pastāsti par šo spēli, atlasē uz ko, kur notiks, jā, kāpēc, kādas kur? Komandas un kādas izredes vispār? Mūsu grupā ir Anglija, Austrija, super, Ziemeļmaķedonija, Ziemeļīrija un Luksemburga. Liela grupa? Protams, mēs, un tad pirmā spēle mums ir Latvijā pret Austriju. Paga, tā ir nacionālā? Nu, jā. Es domāju, tu par savēju. Nē, tā ir Latvijas izlase. Jā. Latvija pret Austriju. 21. gada 17. septembrī, Daugavas stadionā Liepājā. Treneram Romānam debija. Debija. Obligāts nosacījums personām jābūt uz ar sertifikātu. Ceru, nekas neizmainīsies, ka ar sertifikātu varēs tikt par savu izlasīt. Uz 17. Ir tā, ka šobrīd jauniešiem diezgan daudz, kas tiek atcelts. Jā, jo pagājušā gada kvalifikācija viņi tika atcelta. Mm-hmm. Šogad pat bija plānots augusta beigās Baltijas kausas, kurš arī, diemžēl, jau ir atcelts. Un arī tāpat kvalifikācija, kas mums ir paredzēta Turcijā, viņi arī ir zem jautājumu. Nezinu, a, kā ir gatavoties? Nezinu, kam gatavoties. Nu, tieši tā. Nu, tu... Bet, kā es varu pateikt, ka ļoti daudz... ir jāmāc vēl tāds kaut kāds pamatlietiņas. Tā kā, principā, darīt vienmēr ar ko. Sniegt apstākļus, kur viņas var progresēt, tāpat var vienmēr. Bet, nu, nav to, protams, tāds konkrēts kaut kāds, nu, protams, ka mēs gatavojamies. Mēs gatavojamies Turcijai, mēs gatavojamies šim te kvalifikācijas ciklam. Būs viņš, nebūs, nu, tas ir... Tas bet arī burbulī kaut kādā būs, jeb... Pagaidām vispār... Pirms Kristians uzdod savu jautājumu, kuru jā. Viņš uzdod visiem, man ir jautājums. Virslīgā mēs zinām plus mīnus kādas komandas, no kādām pilsētām jauniešos ir, kā pateikt, tumšas zonas Latvijā, kur vispār nav meiteņu futbola. Piemēram, man personīgi interesanti, kā ir ar, nu, Latgalē, Ilūkstē, ir kaut kas meiteņas? Tajā pusē pat ir. Ir, jā. Ir Rēzekni, ir Daugavpils, arī pat tur kaut kas, man liekas, Ilūkstē ir arī mazās meiteņas. Viss mazāk ir Vidzemes reģions. Vidzemes, tagad tur ir kaut kas nedaudz Cēsīs, Siguldā. Valmērā. Un tad pa kādai... Un pat Ziemeļ, kur zemē ir? Jā, tas nedaudz, bet tur nav daudz, tur kaut kāds meitenes tieši mazās arī spēlē, tur ir, kas tur ir Tals, ir Tukums, ir Liepāja, bet principā, jā, Vidzem ir viss mazāk. Bet vienalga saki, ka jā, nu, attīstās. Valmiera ir meiteņu komanda? Šobrīd nav, bet agrāk bija pat ļoti ok, spēcīgi. Nevienā vecumā. Nu, jo es nu pat lasīju ziņās, ka Valmiera basketbola klubs sievietēm piedalīsies. Nē, nu pat šempī. Nebija līdz šim. Nebija. Ja viņiem tā akadēmija darbojās un viss tur noteikti kaut kādā brīdī, es domāju, ka viņi arī tajā virzienā. Es ceru. Kristians aizmirst savu jautājumu, es viņa vietā uzdošu. Kāds rūpīgais jautājums? Pastāst mūsu skatītājiem, kāpēc viņiem jāiet tieši uz latviešu sieviešu virslīgu. Latvijas sieviešu virslīga. Ko mēs tur varam ieraudzīt tādu, ko, piemēram, vīriešu virslīgā neieraudzīs? Potenciāli es ģimeni. Es varbūt ne par to, bet es par to, ka ja tu esi futbola fanāts, tev patīk futbols, interesē futbols, nu tad nav būtiski, kāds tas ir futbols. Tev jebkurā spēlē būs kaut kas interesants, vai tas ir jauniešu, vai tas ir sieviešu, vai tas ir vīriešu. Vai trešā līga Ventspilī. Vai trešā līga Ventspilī, jā. Nu, ja tu esi fanāts, nu tad kāpēc neaiziet, kādreiz nepaskatīties un beigās savas varbūt... pilsētas, ja? Arī, jā. Un beigās varbūt tas būs kaut kas, kas tev paķers un redz kā Arkādijs. Viņš ir beigās tāds neliels sieviešu futbola fanāts. Nu, viņš ir Arkādijs. Viņš ir vispār, bet viņš, nu... Arkādijs ir Latvijas sieviešu futbols. Nu. Citāts, šito var beigt tagad raidījumu. Arkādijs ir fantastisks. Kā, man pēdējais, man bija cits jautājums. Davai, da es zinu. Ko, jā, abiem diviem uzdošu šo jautājumu. Atkal. Jā. Ja jūs, Jurijs un Liena, jūs uzdošu kaut kādu brendi, kas jūs būtu? Apģērbē, mašīna. Jebkāds, jebkāds. Es pasaka rausītis. Nē, brends kaut kāds, Becers, Coca-Cola, Renault, kas tur būtu? Nu, brends, Becers. Tu būtu Becers, jā. Jautājumi, bet... Tāds filozofs. Jā, man kāds filozofs noskaņojums ir. Es zinu Lienai. No? Just do it. Man Nike bija prātā pašai. Nike, just do it. Es saku, viņa ir tāda, kas just do it. Jā, un viņš Becers. Nē, Eksminieks. Es...
Kā ir pateikt angliski? Kā būs, tā būs. Whatever. Whatever. Just do it, whatever. Yeah, okay. Es esmu whatever. Paldies, tad jums šogar bija Just do it, whatever un Kristiāns Kareļins. Liena. Tiekamies stadionos. Nākošu otrdien, jā, paldies Betsei, paldies Patreoniem, paldies tev, Liena, ka tu atnāci. Paldies, un atradi. Paldies, forši. Ar tādiem diviem pajoliem parunāt, paldies. Paldies jums.